Re, viss ēters ir te! Rezultāts nav ieguldīto pūļu vērts, tā paziņojusi akadēmiskās vides ekspertu grupa, kurai paredzēts sniegt atbalstu valdībai lēmumu pieņemšanas procesā. No eksperti sadarbību uz nenoteiktu laiku pārtraukuši un skaidro visā sadarbības laikā pēc būtības. Neviens jautājums, ko eksperti varētu atbildēt, tā arī nav ticis noformulēts. Akadēmiskās vides ekspertu grupa tika izveidota šā gada martā. Grupa darbojās pēc brīvprātīgas un neatalgotas līdzdalības principa. Pēc pusgadu ilgas sadarbības eksperti secinājuši, ka viņu paustie viedokļi paši kļūst par politiskā procesa sastāvdaļu. Nav bijusi tā vēlme no valdības puses vai nepieciešamība. Pēc mūsu ekspertīzes tas izpaudās faktiski tā, ka mūsu tāda loma gandrīz vai bija oponēt valdībai tajos lēmumos, kurus viņi pieņem. Eksperti nāk un ir pieaicināti, viņi sniedz savu viedokli, un tad jebkuru valdību ņem vērā pilnībā, daļai vai nemaz. Šajā gadījumā mūsu lēmums lielā mērā pamatāja tieši eksperta izstrādātais. Tikai ne, varbūt katrā atsevišķā punktā. Premjeris pateicās ekspertiem par sadarbību, vienlaikus atgādinot sabiedrībai, ka jebkurš eksperts nāk ar saviem ieteikumiem, tomēr gala lēmums pieņem valdība. Un piebildīšu, ka joprojām darbojas valsts kancelejas direktora vadītā operatīvās vadības grupa, kas risina ar Covid ierobežošanu saistītus jautājumus.